Pastāsti, kā ir noslēgts sagatavošanās posms uz uzvarošu šnots. Kā noslēgts? Ar uzvaru. Bet uz uzvarošu šnots droši vien patīkam ir pirms sezonas. Tās vienmēr uzvarēt patīkam un nospēlēt normāli. Labu spēle sakrīt salīdzinoši. Esam iepriekšējām spēlēm arī patīkam pavadīt. Nu, viss kārtībā pagaidā. Pēc vakardienas spēles teica, ka varēsiet paskatīties, kā turnīra laikā esat mācījušies no kļūdām. Ko tieši palabojāt šī turnīra laikā? Ko nelabojām, vienkārši tur mēs vairāk kļūdas pieļāvām iepriekšējā spēlē. Šoreiz mazāk pieļāvām, uzreiz cits rezultāts. Kā pamatu bija iepriekšējās spēlēs kļūdas? Nu, nekas, ne. Nu, tā kā viņa spēles stils, tā kā viņa spēlē agresīvi, mēs varbūt nebijām vēl tajā iepriekšējā turnīrā spēlējuši par komandām tādām. Un tā pārsteidza mūs tieši pret Mīnsku, un kā viņi tā spēlē, bet nu, beigās jau bija normāli. Pastāsti par savu pirmo goliņu Rīgas Dinamo rindās. Patīkam. Aizvēra acis un mēs pa vārtiem. Trāpīt tur, kur vēlējies? Nu, ar rikošetiņu visur, jā. Ja notica, tad var iemest. Kādu secinājumu par šodienas uzvaru? Nu, nebija viegli, protams. Jā, teiksim, tas sākums bija labāks, nu, beigās jau mazliet uz trešo puslaiku iznācām mazliet tā negatavu. Minski sāk skriet, sāk aktīvu spiedienu, jā, bet nu, labi, ka to spiedienu izturējām. Būtībā mēs diezgan daudz trenējām aizsardzību savā zonā, jā, un tā kā, nu, ripiņu kontrolē, bet īpaši, teiksim, tādu momentu, jā, cevišķi trešdaļas sākumā īpaši tādu bīstamu momentu īsti nebija. Salīdzinot ar turnīru pirmo spēli, redzam uzlabojumu aizsardzībā savā zonā? Nu, ir stipri uzlabojumi, jā. Ne tikai savā zonā, bet arī vidējā zonā. Jā. Nu, tā spēle, es nezinu, kāpēc viņa tāda sanāca, jā, jo nu, spēlējām pavisam ne tā, kā mēs arī spēlējām Ņuždien Novgorodā. Jā, un tad lainā garā analizējām to, ko mēs darām, kā mēs darām. Jā, un tā kā pa bišķiņam uzlabojām to, ko mēs gribam redzēt tieši. Trīs aizsargi pārpirmie praktiski nemainījās pēdējo spēļu laikā. Varam domāt arī par to, ka tieši tādā sastāvā arī tiks sākts regulārās čempionāts. Vēl padomāsim, kā mēs sāksim. Mums vēl dažas dienas laika ir, bet trijos pāros mēs spēlējām tieši tāpēc, ka tas bija jau plānots, kad tās pirmo pārbaudes turnīru un pārbaudes spēles spēlējām pilna četrās maiņās. Bet pārsvarā sezona tiek spēlēta sešos aizsargos, trijos aizsargu pāros, ja tāpēc pēdējās divas spēles arī aizvadījām ar trijiem pāriem. Kāpēc pēdējā trešdaļā Gilijs nespēlē? Viņš jau savainojumi. Tas ir nopietns vai būs gatavs? Teikti.